Labrīt un sveic jūs šajā sestdienas rītā. Šodien mēs sakam vārdu 24. Nodaļu. Neapskaut ļaundaras, neaugsti būtu viņam, jo viņa sirds pērina varmācību un viņa lūpas nes postu. Kam gudrība, tas uzceļ namu, kam saprašana, tas to nostiprina, kam zināšana, tam istabas pilnas dārgām, un tīkamam mantam. Gudrs vīram ir spēks, un zinātājs stiprāks par spēkumu, jo karā vajag gudraziņas, ir uzvara tur, kur netrūkst, padomdevē. Atkal ļoti skaidra mācība, neapskaud ļaundars, neaugsti būtu viņiem. Viņu gals pienāks, neskaties un neapskaudi. Nedomājas gribēt būt tā kā viņa, tu negrib būt tā kā viņa, jo viņa sirds pērina varmācību, un viņa lūpas nes postu. Ļaundara ceļš ir postu ceļš. Gudrs ceļš ir staigāt ar to kungu, tas ir svētības ceļš. Kam gudrība, tas uzceļ namu, kam saprašana, tas to nostiprina, kam zināšana, tam istabas pilnas dārgam un tīkamam mantam. Šīs trīs lietas – gudrība, saprašana, zināšana. Tās ir tās lietas, kas nodrošina mūsu dzīvi, kas padara mūsu stiprus, kas nozīmē, ka mēs nesvārstamies, ka mums ir dievbijība kā pamats, un mums ir gudrība, saprašana un zināšana, tad mūsu nams ir nesatricināms. Gudrs vīram ir spēks, un zinātājs stiprāks par spēku. Karā vajag gudras ziņas, ir uzvara tur, kur netrūkst padomdevē. Mēs dzīvojam karā. Mēs esam karā ar sevi, ar pasauli, ar velnu. Viss tās negatīvās lietas, kas mūžīgi cīnās ar mums, dažādi kārdinājumi, dažādi pārbaudījumi. Ja mums ir labi padomdevēji apkārt, tas mums palīdz. Un tāpēc mums nevajag iztrūkt no kristīgās sabiedrības, bet vajag turēties kopā citiem, lai viens otru varam atbalstīt un saņemt atbalstu tad, kad mums tas ir vajadzīgs. Tas ir, kāpēc Dieva vārds mudina mūs turēties kopā, dzīvot vienotībā un vienprātībā, jo tur ir spēks. Izlūksimies tagad Dieva svētību pār šo jauno dienu. Dārgais un mīļais debes Tēvs, paldies par nakts mieru, par jaunu dienu. Paldies par Tavu žēlistību, kas ir krīts, ir jauni. Paldies, ka mēs varam katru dienu iesākt ar Tevi, iesākt ar Tavu vārdu. Paldies, ka Tu dodi mums gudrību, saprašanu, zināšanu. Paldies, ka mēs visu to atrodam Tavā vārdā. Tavs vārds mūs mierina, stiprina, iedrošina. Paldies par to. Paldies, Kungs, ka Tu palīdzi mums. Palīdzi mums nekad neaugst pēc ļaundariem, pēc viņa dzīves veidu. Saprast, ka tas noved postā, bet lai mūsu vēlēšanās vienmēr būtu pieaugt Tevi, vairāk un vairāk Tevi mīlēt, vairāk un vairāk Tevi atspogļot savā ikdienā, lai mūsu mutes valoda, mūsu sirds domas būtu tīkams Tavā priekšā. Piedod mums par tām reizēm, ka tā nav. Piedod mums par tām reizēm, ka mēs nomaldamies no ceļa. Mēs vēlamies, Kungs, tuvāk, ilgi tuvāk ar Tevi. Tā mēs no jauna sevi nododam Tavās rokās un izlūdzamies Tavu svētību. Mēs lūdzam pie rokas ņem un vadi, Kungs mani pats, līdz beigsies mūža gadi un gaišs būs skats. Nesoļa es bez Tevis iet negribu, ja mani līdz pie sevis, kur iesi Tu. Pagodin savu vārdu šodien, Kungs. Mēs aizlūdzam par kādu, kas Tevi vēl nepazīst, mēs lūdzam, lai šī būtu tā diena, kas ir atveras Tev. Vēl daudz ir, kas maldās par tums, kas sēj savu namu uz smiltīm. Kungs, palīdz viņiem atgriezties. Aizlūdzam par mūsu vadītājiem, lūdzam dodiem, dod viņiem gudrību, palīdz viņiem. Aizlūdzam, Kungs, par slimājiem, par bēdīgiem, par tiem, kam ir rūpes, raizes, sāpes, kāda vajadzība. Uzliet savu Tēva roku, mierin, ziedin, stiprin un palīdz. Aizlūdzam par mūsu mīļājiem, tuvu un tālu, lūdzam, lai Tu pasārdu ļaunu. Paceļam Tavā priekšā visu mūsu māsu un brāzi. Un pateicamies, Kungs, ka Tu dod mums dzīvot cerību, ka tuvojās tā diena, ka būsim kopā Tavā namā. Tagad uzklaus, ka mēs kopā lūdzam mūsu Tēvs debesīs. Svētīts, lai top Tavs vārds, lai nāk Tava valstība,
Tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien. Piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūsu no ļauna, jo Tev pieder valstī, spēks un gods, mūžīgi mūžos. Āmen. Tā, mīļie draugi, lai svētīgi jums šī diena, Dievs ir jums, līdz atkal tiksimies. Rītā ir reformācijas dienas dievkalpojums.